Es domāju, ka katrā karā naratīva spēlē ārkārtīgi lielu lomu. Un šī gadījumā Krievija tam pievērš ārkārtīgi lielu uzmanību. Un tāpēc šī pārspīlētā sakāves sajūta, kuru var izjust, piemēram, Miņķenes drošības konferencē šī gada pavasarī, tā nav pamatota. Jo, ja īstenībā paskatās, kas ir noticis, Krievija uzskatīja, ka 3 dienās varēs ieņemt visu Ukrainu. Tas plāns pilnīgi izgāzās. Krievija bija spiesta apkaunojošā veidā atkāpties no Kīves un Ziemeļa Ukrainas, tad no Harkīvas un arī no Hersons. Un tagad pēdējos mēnešos ar milzīgiem cilvēku upuriem, daudz lielākiem nekā Ukrainas upuri, Krievijai ir bijusi iespēja ieņemt pāris, ko varētu sauc akmeņu grēdām, iznīcinātiem ciematiem. Un mēs tagad uzskatām, ka viņi tagad ir parādījuši savas spējas. Patiesībā tā nav. Viņiem iet ārkārtīgi grūti. Un lai viņi varētu atkal reģenerēt savus spēkus, nemaz nebūs viegli. Jā, bet tomēr Ukraiņi paziņojuši, ka viņi mazliet atkāps no Dīļevkas, tad viņi, labi, frontas līnija nav pārauta, bet tomēr šie ziņu virsraksti ir tādi, ka Ukraiņi mazliet atkāps un Krievija kaut ko ieņem. Tas ir, kā jūs sakat, tas ir tāds naratīvs, bet tā būtībā realitātē notiek. Kā tad uz to attiekties? Kā uz šādā? Es domāju, ka te, par naratīviem ir vērts paskatīties uz to, kas ir Krievijas mēķi. Pirmais kara princips ir izvēlēties un pieturēties pie mēķa. Jāprasa, kas tad bija Krievijas mēķis? Jādomā, ka ieņemt visu Ukrainu ļoti ātri un ielikt tur savu režīmu, kas ir paklausīgs Kremlim. Tas ir pilnīgi izgāzies. Tad bija doma, ka varēs uzbrukt no austrumiem, tas arī ir izgāzies. Un tagad Putins ir sācis runāt par Novorosija, jaunā Krievija, un tās būs tās daļas, kuras austrumu Ukrainas, kuras it kā jau ir ieņemtas. Tas nozīmē, ka katru reizi viņš ir spiests naratīvu mainīt. Un tas mainās kardināli no tā, ka pašā sākumā pēc Maidana 10 gadus atpakaļ bija mērķis, lai Ukraina neslēgtu līgumu ar Eiropas Savienību. Un tagad tas viss ir lēnām mainījies uz to, ka tas ir eksistenciāls karš Krievijas civilizācijai pret rietumiem. Tāpēc, ka Putins nevarēja sasniegt to, ko viņš vēlās. Un šeit ir vērts pieminēt to, kas parādās Satversmes aizsardzības biroja nesenajā ziņojumā, ka, ja Krievija sāka šo karu ar apmēram 360 tūkstošiem karavīru ap Ukrainas robežu, tad objektīvi rādītāji liek domāt, ka kādi 315 tūkstoši gandrīz tik daudz ir krituši vai ievainoti. Tas ir šausmīgs skaitlis. Un ko tas nozīmē, ir, ka reģenerēt jaunus spēkus ir ārkārtīgi grūti, ir nepieciešams piesaistīt, mobilizēt kārtējā veidā vai ārkārtas veidā cilvēks, tad viņi ir jāprīko ar tehniku, un Krievija ir zaudējusi 1000 bruņtehniku pa šiem 2 gadiem, un tad viņi ir jāapmāca, jo tie, kuri bija tie profesionālie karavīri pašā sākumā, ļoti liela daļa ir krituši vai ievainoti, un daudzi citi, kas vēl paliek, ir nepieciešami, lai vadītu tās pusapmācītās vienības, kuras pašreiz ir frontē. Tas nozīmē, ka Krievijai nebūs viegli. Jā, droši vien nākamajā ceturksnī redzēsim varbūt par to, ka Krievija mobilizācija ir izsludina. Tas, man liekas, ir viens no iemesliem, kādēļ Putinam bija nepieciešams šis astronomiskais cipars 87%. Kāds viņš nekad agrāk tādu nav.
taisīs, uzrakstīs. Bet neviens jau Krievijā netic, ka tik daudz cilvēku viņu tieši atbalsta.